Katru gadu svētku laikā vairāk nekā 50 bērnu nonāk slimnīcā ar smagiem apdegumiem. Tas tāpēc, ka bērna rociņas var aizsniegties tālāk nekā mums šķiet. Vai zināji, ka karsta tējas krūze, kas uzlīst bērna augumam, ir līdzvērtīga verdoša ūdens spainim pieaugušajam? Pasargā savu bērnu. Svētkos uzmanīgiem būt aicina Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija un Degpunktā.